Tev nu viņš kustēsies? Jā, viņš ir. Gribu arī mokiet bojā. Es nāk pastīties, kas viņu filmē, bļa. Pusi šī so. Kas ir man? Kas tu man? Kas tu man? Kas tu man? Ja ūdens tāp, nu āģi dabūt, ir ēģi, ir apakot. Jā, es. Nu, tā pelda. Man tādās ir atradis, ne? Davāj, kustē. Ūdens. Ir jau Bet ko šo dara, bļa? Redzīt jau sēdzi tālu atrāpojis. Molam skumbrīs aizbēg. Jā, skumbrī aizbēg. Čurutu. Susuriņi, bļa. Čučū, bļa. Šitā, ne? Un to viņi nesīsies tev virsū, bļa, skaties. Reku, bļa. Redzi, paga? Reku, reku, viens susuriņš. Redzi, pačo, pačo, bļa. Katlā! Katlā! Nāču, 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 nāču! Nu, nāju, nāju, živčiku, ne? Reku, reku, viens arī. Skaties, gāčās rokas ievelk zem akmeni. Viņš pat nepamanīja, ka mēs viņu paņēmām. Ciedni. O? Pirmais, otrais. Kur ir panda? Bet ir tiešām labs. Jā, to rēst. Smukulis, ne? Tā, tūliņ leks. Tūliņ leks. Tu reiz ūs? Lai lec? Ūs, jā. Čiču, pak. Mēs vēl nebeidzām filmēt. Neko, ir. Papildu defekti. Tā, opa, čāvi. Tā, davai. Neko atkal sadzenam viss no šajienes, tā, tu viņi tur nesīsies viss tev virsū. Viņš kautrīgs, viņš te filmējās. Tie nav aktieri. Jā, jā. Tev ir man te, tagad pasies veselu grupu ar viņiem te izlaidīšu ārā. Es par, kas tas ir? Skampatoks, tur... Tas ir ļoti nopiens. Viņš tāds šausmīgi nerunīgs ir ar manim. Aļo! Aļo! Nu, viņš īstā neguļ. Viņš vēl dzīvs? Nav, laikam. Viņš sakautrējies, bet tā viņš dzīvs. Nē, es man arī iedomāju. Pēc tā, kā viņš smaržo, liekas, ka viņš guļ. Kāpēc? Tāpēc, ka viņš jau nekontrolē. Viņš arī nekontrolē, ka tu guļi. Domāju, ka viņš ir koisam aizmītis. Papā! Viņš pēc afterīšu. Pasaka kaut ko, nu pasaka, teču kaut ko. Viņš visu pateikt savu akadiem. Jā, es zinu, uzinu. Ed nos. Jā, es zinu, uzinu, viņam jau mauri.